Sveiki! Kārtējo sēriju stāstā par visām tām neiedzībām, likuma pārkāpumiem, noziedzīgiem nodarījumiem un vienkārši noziegumiem, ko saistībā ar bēdīgi slavenā maksātnespējas administratoru Mārtiņa Bunkus slepkavības lietas izmeklēšanu ir pieļāvuši policijas un prokuratūras darbinieki, es sākšu ar šķietami dīvainu jautājumu. Sakiet lūdzu! Ja jums ienāktu prātā paveikt kādu palaidnību, nu tādu nejauku palaidnību, teiksim, ielavīties kaimiņa dārzā un sašķīt tur ābolus. Pie tam ņemot vērā, ka kaimiņa dārzs atrodas diezgan publiskā vietā un jūs tīri labi var pamanīt. Jautājums, kā jūs ģērbtos? Vai jūs uzvilktu neuzkarītošas, nemanāmas, pelēki, zaļi, brūni, vanzin kādas drēbītes, uzmauktu galvā kapuci pār acīm un tad dotos savā nejaukajā darbā, vai arī jūs tieši otrādi izdaļotos kā pāva, papagaiļa un pie reizes arī varavīkšņa krāsu vienraģu krustojums. Nu tā, lai jūs atceras un pamana ik viens, kas ierauga. Un pēc tam var kaimiņam un visiem citiem interesentiem pastāstīt, re, tas bija šitāds, te viņš izskatījās tāds, viņš bija ģērbies šitā, tas pilnīgi noteikti bija viņš, kas tur karājās ābelē. Droši vien no veselā saprāta viedokļa jūs drīzāk izvēlētos pirmo variantu. Bet pēc policijas, Ruka Grišina policijas un Stukāna prokuratūras versijas, ar Mārtiņa Bunku slepkavību viss ir bijis pilnīgi citādi. Tātad slepkavas tīšām ir izvēlējušies brēcoši spilgtas krāsas, oranžas krāsas busiņu, lai no tā pie kapiem apdzenot Mārtiņa Bunkus balto Range Roveri ir būtu no šī busiņa teltī tentā uztaisītas atveres ar automātu, kas uzlikts uz balsta, lai kratīšanās pa bruģi būtu īpaši lieliska, precīzi sašautu lodes Mārtiņa Bunkus mašīnas veistiklā. Un pēc tam, ja nu gadījumā kāds šo oranžo busiņu nebūtu vēl pietiekami labi pamanījis, turpatās netālu viņu krāšņi nodedzinātu. Šī tik tiešām ir tā versija, kuru Ruka un Grišina policija un Stukāna prokuratūra ir aizstiepušas uz tiesu un saka, ēsiet droši, viss notika pilnīgi šitā. Un galvenais pamatojums šim te diezgan dīvainajam stāstam, ka slepkavas speciāli izvēlas vispamanāmāko, brēcošu, uzkrītošāko transporta līdzekli, no kura veikt slepkavību. Viss šis testās balstās uz brīnumaini piemeklētā tā saucamā killera Viktora Krivašeja vaļsirdīgo atzīšanos, no kuras viņš gan pēc tam atteicies, bet tas no tā. Un kaut arī policisti un prokurori ir daudzkārt uzsvēruši, ka šis te Krivašejs ir viens sasodīti pretīgs noziedznieks un viltīgs melis un maita, tas viņiem absolūti nav traucējis tieši šo te versiju aizstiept kā vienīgo ticamo. Jūs teiksiet, jā, kaut kas te nav īsti labi. Parasti varētu, mēs neesam, protams, nekādi profesionālie policisti. Mums taču ir cilvēki, kas saņem tūkstošu algas no nodokļu maksātāju. Līdzekļiem par to, ka viņi ir kompetenti profesionāļi, visu labi izmeklē, visu noskaidro un tā tālāk un tā tālāk. Bet nu kaut arī mēs neesam šādi profesionāļi, mums vienalga šķiet, kaut kur mums tā šķiet, ka drīzāk varētu būt, ka šādi te spilgti objekti, kuri visiem iekrīt acīs, tiek izvēlēti, lai novērstu uzmanību no patiesajiem noziegumu veicējiem. Varētu domāt, nu, vai nu tā ir, vai tā nav, nu, ko mēs to zinām? Nu, mēs taču neko nemākam, mēs esam tādi dīvaini eksperti, ir īstie kompetentie cilvēki. Bet varētu domāt, ka
Šajā te situācijā Ruka un Grišina policijai un Stukāna prokuratūrai būtu pieticis vismaz tik daudz apdomības un gluži vienkārši profesionālas atbildības, lai šādu variantu apsvērtu. Un nekas šeit, protams, nav ar pirkstu degunā jābaksta un no turienes jāizurķē un jāizdod par patiesību. Ir tāda lieta kā ekspertīzes. Trasoloģiskās vēl visādas. Ar vārdu sakot, ir tātad viens sašauts Range Roveris, ir viens līķis, ir sēdekļos un visur, kur citur saurbušās lodes, no, ir zināmi braukšanas ātrumi, ir kapu pārvaldes video ieraksti, no tā ir liecības liecinieku, no tā visa varētu izdarīt kaut kādus secinājumus par to, kur tad ir atradies šāvējs. Vai tiešām šaušana ir notikusi no tā oranžā busiņa, kas brauca pa bruģi, kratījās, apdzina un tad fantastiskā veidā killeris, kuram nebija nekāda šaušanas pieredze, bunkus nošāva. Vai tas tiešām tā varētu būt, bet varbūt kaut kā citādāk. Un te nu sākas patiesi pārsteidzošais un šokējošais. Nekādas ekspertīzes saistībā ar to, no kurienes kā varētu būt šauts, nav veiktas. Ruka un Grišina policija un Stukāna prokuratūra, kā izriet no hienu prāvas gaitas, neko tam līdzīgu nav ne izdarījušas, ne uzlikušas izdarīt. Tas ir par automātiski, par ticamu, par vienīgo versiju. Ir paņēmušas šī te blēdīgā, melīgā, recidīvista noziedznieka krivašēja stāstīto. Jareiz, nu, tas viņa doma gājiens, acīm redz, jareiz mums parādīja tik foršu oranžu busu, kuru visi redzēja, un viņš vēl tur smuki sadeg. Nu, bet no kurienes, gan vēl citurienes varētu būt šauts, vai ne? Protams, ja noziedznieki ir bijuši profesionālāki un prātīgāki par šiem te Ruka Grišina un Stukāna ākstiem, tad, protams, ka viņi ļoti iespējams palaida šo te oranžo busiņu uzmanības pievēršanai, kā normālā burvi trikā pienākās. Un pa to laiku reālais šāvējs atradās kaut kur nedaudz citur. Uz stabilas zemes, ar stabilu pamatu zem kājām, kur patiešām var cilvēks profesionāls ar labām iemaņām, var trāpīt lodes smukā kūlītī, braucošā Range Rovera priekšējā stiklā. Tagad arī par šo, maigi izsakoties nejēdzību, ir jālim Rīgas pilsētas tiesnesei Sigitē Domniecei. Un tas, vai viņa šo te nejēdzību pamanīs un ņems vērā un ierakstīs spriedumā, vai arī izliksies nemanot, būs vēl viens pierādījums tam, vai bija taisnība Jutai Strīķei, kas pirms 6 gadiem publiski paziņoja, ka Latvijā pastāv čekistu, komunistiskās partijas darbinieku un oligarhu uzturēts noziedzīgs veidojums, kurā čum un muģ tiesību sargāšanas iestāžu pārstāvi. Nākamā sērija jau rīt. Visu labu!